Pērnās finālsērijas dalībnieku savstarpējās cīņas šosezon ālaža aizraujošas. Un arī šī cīņa izvērtās par īstu hokeja saldu ēdienu. Zemgale jau pirmajā trešdaļā ātri izvirzījās vadībā, bet šo pārsvaru noturēt nespēja. Jānis Sprukts vairākumā panāca izlīdzinājumu. Trešajā trešdaļā Zemgalē atkal izcila iespēja novest spēli līdz uzvarai, bet vadībā zemgalieši pabija vien 25 sekundes un Kurbats atkal bija laimīgi atspēlējies. Spriedze līdz pat pēcspēles metieniem. Šeit teicams sniegumu rādīja Zemgales vārtu vīrs Rihards Cimermanis, bet punktu spēlē pielika Rustams Begaus. Skaista uzvara Zemgalē. Nu, ne tikai tas, ka mēs gribam viņiem atriepties par pagājušo sezonas finālu, bet arī tas, ka tomēr, es domāju, pēc uz papīra viņi ir stiprākā komanda. Un es domāju, mums motivācija tieši pret Kurbadu ir vislielākā. Un pēdējā laikā mums ne īpaši labi veicās. Un tā kā cīnamies un mēģinām pierādīt to, ka mēs varam viņus vinēt. Un varam vinēt pat trīs reizes. Savstarpējās četrās spēlēs Zemgale Kurbadu uzvarēja jau trešo reizi šo sezonu. Un šobrīd abas divas komandas Latvijas čempionāta tabulā dala trešo vietu.